Ir 21. marts. Pēc 2 braucienu izlaišanas pie mums ir atgriezies Edgars, nekur nav pazudis. Brauksim amatu. Pēc ļoti brīnišķīgas ziemas, ka likās, ka visas upes ies pa gaisu, esam nonākuši situācijā, kad amata bija teorētiski braucam tikai 2 dienas pavasarī. Šajās vietās mēs jau te manevrējam ap amatu 2 nedēļas, pētot, skatoties, kas notiek dabā. Jāsaka tā, ka diezko spīdoši pagaidām neizskatās. Vismaz Augštec iespējams būs jāsāk no vietas, kur jau upe ir tecējis kāds 10 kilometrus. Tas visdrīzāk būs reālākais scenārijs šobrīd. Noķert īsto brīdi braucienam ir viena no sarežģītākajām lietām braucienu organizēšanā. Ir konkrēta upe, kurā jāatrāp pareizajā mirklī. Pie tām amats laika loks braucamam līmenim parasti nav garš. Varētu pastrīdēties, no kurienes iztek amata. No Rezguļu vai no Kūkāļa ezera, bet ne tāpēc šeit esam. Skaidrs ir viens. Sāk no sākuma mums nesanāks un pirmie 13 upes kilometri paliek neizpētīti. Kā arī mēs atstāsim neskarts pēdējos upes 20 kilometrus, kas ir amats populārākais posms un gandrīz katrs tur gājis pārgājienos vai braucis ar laivu pavasarī. Līdz ar to visiem diezgan labi zināms posms. Upes pirmie kilometri tek caur amats paleju un auniņu purvu, tāpēc pavasaros ilgi var būt ledus klāts un brīvs laivošanai tad, kad upē līmenis jau vairs nav braucams. Uzskatīsim par nebraucamu, lai gan teorētiski iespējams. Airējumā posmā ziņas par upes kops runā pat daudz, ka esot sarežģītāk kā lejtecē. Jābrauc skatīties un jāsliek visu pa plauktiņiem. Tagad ir līmenis zem amatas braucamā līmeņa, bet mēs nebrauksim tur, kur parasti visi brauc. Mēs airēsim amatas Augšteci. Mēs, principā, esam 14 kilometrus no amatas iztekas. Augstāk nebija iespējams sākt, diemžēl. Neko, skatīsimies. Pirmais posms būs tāds meliorēts, tad iespējams būs viens neliels posms, kas būs ar lamu vārdiem, un pēc tam jau upe sāks atdzīvoties. Pagaidām šķiet, ka amatas Augšteci varētu būt laivojama brīdī, kad amatas leja vairs nav braucama. Informācija par posmu, ko braucam šobrīd, nekur nav atrodama. Tā parādās par posmu no Skujienes, un arī tā ir diezko skopa. Pirmie kādi 5 kilometri būs diezgan meliorēti, bet salīdzinoši arī tīri, cerams. Nelielie pārbaudījumi. Esam ar tukšām laivām un šodien jāērē maz, tāpēc kritušie koki nespējas atricināt mūsu labi nostādītos gara stāvokļus. Biežāk par tiem iesmējam kā pārdzīvojam. Nemaz tik tīrs tas posms, kā sākumā likās, nav. Ik pa laikam sanāk izkāpt. Būtu nedaudz līmenis augstāks. Runājot par ūdens līmeņiem, šobrīd amatā pēc lejtecas laivojumiem standartiem ūdens jau ir par maz. Ja minimālais braucamais līmenis ir 105 vai 110, tad šobrīd tas ir 85. Un vispār vajadzētu beidzot paskaidrot, kur un kā skatīties ūdens līmenis. Ir tāda mājaslapa kā meteo.lv, kur kreisajā stūrī ir sadaļa novērojumi. Ejam pie hidroloģiskā tīkla, operatīvā informācija, un tur parādās visas stacijas, kurās notiek ūdens līmeņa novērošana. Uzspiežam uz sev vajadzīgo, un tur mēs varam redzēt, kāda ir ūdens līmeņa konkrētajā brīdī, konkrētajā upē. Diezgan ir sakrits. Vismaz ortofoto sākumā nelikās, ka būs tik traki. Edgars atkal iesprūdis. Kas notiek, Edgar? Nevar viņu pacelt? Negatīvs pārsteigums tas, cik ļoti mēs kopējam mūsdienās informāciju to nepārbaudot. Liels pārsteigums, kad uzdūros cipariem, kuros teikts, ka amati 66, citur 67, vēl kaut kur 74 km garu. Pie tam to starpā ir tāds mājaslaps kā Enter, Gauja, Cests.lv, pat, manuprāt, labākā laiva nomas mājaslapa Kampo ir aizšāvusi greizi. Neviens no šiem cipariem nav pareizs. Mans mērījums rādīja kā 82 km, bet mājaslapa, kam es vairāk uzticos, upes.lv, teica, ka tie ir 80 km. Tad aptuveni šādā diapazonā manevrēsim. Šķēršļu apiešanas kanāls. Sanāk, bišķiņ noņemties vairāk, kā bija paredzēts. Bet mēs šobrīd par to neuztraucamies, jo mums šodien tikai 13 km jānoairē. Ja šeit būtu
pa centimetriem 20 līmenis augstāks. Principā 70% no tiem kokiem, ko mēs tagad nesam riņķī, tie visi būtu braucami. Nu, tas varētu būt tajā brīdī, kad amatā ir minimālais braukšanas līmenis. Tad es domāju, ka šeit tas skats tad ir jau daudz priecīgāks. Edgar, priekšā maucamais gabals. Jā, arī šis kustības. Nu jau ritīgs stiepjamais gabals. Liekas, ka viņš tāds grāvs ir, bet tas kritums ir 0,7 metrus kilometrus. Īstenībā ir diezgan ok. Un strauma ir diezgan laba. Airēt pa šaurām upēm un pat pa grāvjiem. Vismā baigi interesanti. Bet tā lielākā problēma ir tā, ka mazās upes ir parasti aizkritušas ar kokiem. Un tur ir baigi jānoķer ūdens līmenis. Šeit ir pietiekami daudz ūdens. Tomēr upe parasti pavasaros varētu būt laivojami jau pēc kādiem pirmajiem 5 kilometriem. Būsim noērējuši 2,8 kilometrus. Tātad mums aptuveni vēl kāds 10 kilometri ir palikuši. Vai šis posms ir interesants laivošanai? Droši vien, ka nē. Taču ceļot līdz upes izaugsmēm man vienmēr šķitis gan aizraujoši, lai šādos upes posmos saskatītu arī kaut ko pozitīvu. Pēc šī te tiltiņa kritums samazinās uz pusi, kas īstenībā ir diezgan manāms, bet labā lieta ir tas, ka ir daudz tīrāks. Taisni, neinteresanti kā gabali, bet tīri. Mēs nabaga to govju ganāmpulku dzenājam no viena gala uz otru. Mums aptuveni 2 kilometri ir līdz Pienavai. Nu, mēs taču neko nedarīsim. Paturpinot par amatas skaitļiem, tad atšķirībā no upes garuma par kritumu visi avoti ir viensprāts. Tie ir 193 metri. Gandrīz pusi apēd lejtec 20 km kopumā, ņemot amats vidējais kritums ir 2 reizes lielāks kā straujējai Ogres upei. Šeit, protams, to ir grūti nolasīt. Nu, kādi secinājumi par upi? Vai labi? Vai laikapstākļi labi? Laikapstākļi vienkārši fantastiski. Vai, es tev pametu. Gribētos teikt, ka krācītis, bet droši vien īstajā kategorijā neietilpst. Tuvojamies Pienavas tiltam. Bišķiņ tas traumīt atkal paliek lielāk, bet ļoti minimāli. Pienavas tilts nākošie gandrīz 2 kilometri varētu būt, godīgi sakot, diezgan briesmīgi. Vismaz pēc kartēm izskatījās, ka tur varētu būt baigais koku tusiņš. Bet brauksim, skatīsimies, vai tā tiešām ir. Pirmais posms ir aizvadīts. Neticu, ka kādreiz kāds no jums te laivos, bet lai jau ir. Meliorēts posms, izņemot mērno daudzumu sakritušo koku upē, viegli braucams jebkuram. Man ir pierakstīts, ka posms starp Pienavas un Skujienas tiltu ir aizgāsts ar kokiem. Pirmie 200 metri par to neliecina. Tas ir tas, par ko es aptuveni arī runāju. Izņemot pirmos pārsimtus metrus, par kuriem bija neviltots prieks un pārsteigums, aina uz upes dramatiski pasliktinās. Jā, nu izsās, ka tas 1,5 kilometrus būs aptuveni šādā stilā. Pagaidām vēl neesam izkāpuši, bet izskatās, ka uz priekšu mēs no tā neizvairīsimies. Šobrīd ir sliktākais posms. Mēs esam tikai tā posma pašā sākumā. Izcils gabals. Arī to es resnis palicis. Nu tā mēs te izskatāmies šobrīd. Baigi spīdoši nav, bet cīnīsimies uz priekšu, jo mums daudz jau opciju nav un tas posms ir relatīvi īs ar šito te džungli. Es tikai nesaprotu vienu lietu, ja jau tiek ārā mežs zāģēts, vai te nevar no upes izvākt tos kokus? Govēs tūlīt. Nekas jau tad ir labāks. Nebūs. Tas jau bišķi sogas sākums sāk atcist. Pēc ilgāka pārtraukuma atkal ir jāvingro. Cerams, ka ilgi šitais nebūs. Nav nejausmas, cik vēl līdz tiltam nākošajiem ir, bet līdz turienei arī tas viss pasākums būs.
Īsās kādi 100 metri bez nosacīta čakara. Leksi? Labā ziņa ir tā, ka šis posms nav garš. Sliktā – šobrīd pilnīgi nebraucams. Ironiski, ka šis posms ir tūmā apdzīvotai vietai, Skujinei, nevis dziļi mežā. Bet rūpes par upi nav uzņēmies neviens. Arī pēdas, ka šeit kādreiz būtu ticis tīrīts, nav manāms. Laivs ir tukšs, tāpēc uz priekšu tik ir vienkāršāk. Kustība uz priekšu lēna un daudz enerģijas prasoša. Jā, nu šitais posms nav braucams. Un izskatās, ka neviens te nemaz netaisās šo posmu tīrīt. Es Skujienas tiltu vajadzētu palikt jautrākam, un tā arī būs. Vairs nav tālu līdz tiltam. Tuvojoties Skujienas tiltam, upe paliek straujāk. Aiz tiltu vajadzētu sākties gan tīrākam, gan jautrākam gabalam, bet arī vien brīdi viņi tur būs. Upe būs nedaudz meliorēta. Nu jau kaut kas līdzīgs straumē. Ūdens nav daudz, līdz ar to būs baigā cīņa ar akmeņiem. Ar nepacietību gaidu tiltu. Neviens jau nav apsolījis, ka pēc tilta pēkšņi būs šausmīgi labs un braucam gabals. Skujienas tilts esam noairējuši 7,2 km. Tā ir aptuveni puse no šodien paredzētā. Priekšā kaut kāda paliela krāca. Nevar saprast, pa kurien vai viņi braucam. Neko jaunu nepateikšu, posms nav braucams, un tas automātiski atceļ jebkādus plānus sākt upi, no kurienes to sākām mēs. Bet, ja mazahisms ir jūsu gaumē, te ir viss iespējas to izpaust. Priekšā krāts, kas varētu no malas šķist bīstam, bet patiesībā ir diezgan vienkārši. Edgars no augšas to apskatīs un dodas iekšā. Formula vienkārši. Jāturas galvenajā straumē. Skatīsimies, kas mums tur sanāk. Ūdens ir pietiekams, jo upe savelk šaurā, bet spēcīgā straumē. Interesanti būtu, kā šī vieta izskatītos lielos ūdeņos. Varētu būt jaudīgi. Ātrās pusdienas klāsts. Dodamies tālāk. Mums vēl aptuveni šodien jānoairē kādi 6, varbūt 7 km. Bet tagad upe būs platāka, vairs nebūs tik daudz koku, kā bija iepriekš. Pagaidām ir forši, kad blakus ir mājas, upe ir tīra. Pagaidām tās viedās domas par to, ka upe paliks tīrāk, ļoti daļai piepildās. Upe paliek tīrāka, bet ne tik, cik to vēlētos mēs. Bet airējot priekšu paliek arvien cerīgāk un cerīgāk. Nu, bišķiņ ir tas sākumā jāpacīnās, bet neesam vēl kāpuši ārā. Šo jau mēs saucam par brīvību. Gandrīz 4 kilometrus amata būs meliorēta. Šķēršļiem upē vajadzētu būt maza. Trauma nebūs ātra, bet kilometriem vajadzētu vākties diezgan ātri. Bēbra aizsprostiņš. Šitos mēs ēdam tā kā sēmuškas. Pēc bēbriņiem upe sāk tecēt. Krastos parādās meži. Tuvojamies vienam lielam mežam. Nezinu, vai par šādu posmu tā kā priecāties vai bēdāties. Ja tikko es izlīdis no kokiem aizkritušu posmu, jāsaka godīgi, nav nemaz tik slikti. Pirms upes ieiešanas mežā posms vairāk kilometru garumā ir meliorēts. Straumi vienmērīgi, bet ir manāms daudz maz notegrauju pieteks, kas šķietam papildina upes ūdens resursus. Tas vieš cerības par turpmākā brauciena izdošanos, kur man ik pa laikam iedragā šķietam nepietiekamais ūdens līmenis. Var jau būt, ka es lieki nervozēju, bet upes krituma līkni man diži neko labi nesola. Pa upi nav ko daudz stāstīt. Meliorēts posms, tīrs. Principā no Skujienas, izņemot sākumā tur tos dažus 100 metrus, pēc tam viss ir normāli braucams. Ja tiktu iztīrīts tas starp Pienavu un Skujienu, tas posmiņš, arī tas būtu īsumā diezgan interesants. Visdrīzāk noņem jautājums, vai ir jēga sākt no turienes, kur mēs. Īsti nē. Skrienam dzīvē. Īsās, ka nelielā vingrošana sāksies, bet visur viss ķerās.
Tāda šobrīd situācija. Pēc ilgākiem laikiem jāizkāpj. Tuvojoties Kļavkalnes skolas tiltam, upe atkal sāk savu tecējumu pa savu dabīgo gultni, un tā saglabāsies līdz pat ietekai Gaujā. Krastos parādās meži. Amata būtu uzskatām par izteikti mežu upi, jo mans minējums būtu, ka vismaz 80% savu tecējumu tā tek caur mežiem. Dēļ biežajiem izcirtumiem tās krastos no laivu šis varētu tā neizskatīties, bet ir. Šireiz jau koku daudzums, man liekas, tāds panesams vēl, vai ne, kas ir. Protams, vienmēr gribās, lai nebūtu ar šīm te lietām jāčakarējās, bet tā, nu kā ir tā ir, ja grib laivot pa mežu, acīm redzot, ar to ir jārēķinās. Tā mēs te dzīvojam. Kļavkalnes skolas tilts. Nu tā, godīgi sakot, esam noērējuši 11,4 km un mums līdz dienas beigām palicis tikai kāds 1,5 km, varbūt 2. Pēc Kļavkalnes skolas tilta upe paliks straujāk. Kritums būs aptuveni 2,2 metri uz kilometru. Un te jau pret šķēršļiem un straujtecēm būs mazliet uzmanīgāk jāizpildās. Airējam iekšā mežā. Un no turienes var teikt, ka neiznāksim līdz pat amatciemam. Maziņa straujtecīte. Tas straujākais posms tuvojās. Baigi dziļā šī straujtece nebija. Tās nedaudz bažīties par to, kas notiks vietās, kur vēlāks kritums. Principā esmu sagaidījis to amatu, ko cerēju redzēt. Jā, arī ar to, ka straumi vēl ir lēni. Ir 3 vietas šobrīd šajā pasaulē, kurā jūtos vislabāk savās mājās, savos Latgales laukos un mežā. Jebkurā. Šobrīd esmu mežā, pat jau uz upes. Pat upē pārkritušie koki nespēj šo laimes sajūtu sagandēt. Upe ir diezgan tīra, un ja jāizkāp ik pa šitādam laikam ārā, tad tā nav problēma. Jo tas jau būtu diezgan dīvaini, šāda izmēra upe, kas tek pa mežiem, būtu pilnīgi tīra no kokiem. Tā kā esam diezgan tuvu pirmās dienas noslēgumam, būtu pēdējais laiks izstāstīt kopējā brauciena plānu. Šīs dienas īsā airēšana skaidrojam ar to, ka atradām veidu, kā 2 dienu braucienu pavadīt tukšām laivām. Kas šādās mazās upēs ir diezgan liels faktors plāna veiksmīgai izpildīšanai. Nedaudz vairāk kā 1 kilometru taisnā līnijā uz ziemeļiem no Kļavkalnes skolas tilta netālu no upes ir Latvijas valsts meža ceļš, kura galā ir smagās tehnikas apgriešanās laukums. Tajā esam atstājuši savas mantas, kurām būs jāaiziet pakaļ nieka 200 metri, un tādā pašā veidā no tām rīt arī atbrīvosimies. Redzam zaļu maisiņu. Šī ir vieta, kur mums ir jāmetās mierā. Šodienai tas arī viss. Šis posms ir laivojams un diezgan tīrs. Nekas īpaši aizraujošs te nav gaidāms, taču labs posms, lai iesildītos straujākajiem braucienam, kas gaidāms turpmāk. Ejam ierīkot nometnes vietu. Jā, vakarā papļāpās. Kaut kur šeit mēs iekārtosimies. Kaut kādi pat malki ir. Nu, kāds ir atstājis aiz sevis. Kā tu, Edgar, šodien? Kā jūties? Ļoti labi. Sen te bija airējis. Labi, ka tā pirmā diena tāda iesildoša. Šoreiz bez steigas iekārtojam savu nometni. Laiks un enerģijas mums ir daudz, pat grūti atcerēties, vai kādreiz mūsu braucienos ir bijis tik īsa diena. Labs vakars. Nav ko šodien īstenībā, tu baigi daudz stāstīt. Šodien noairējām 13 kilometrus. Biju dzirdējis, ka no tās skujienas ir braucams. Laikam jau nekāds jauns ritens nav jāizdomā. Visdrīzāk, ka tā arī ir taisnība. Un, ja nebūtu vēl tie 2 sačakarētie kilometri starp Pienavas un Skujienas tiltu, nu būtu vēl kaut kāds iemesls augstāk uzkāpt. Bet zinot, ka mēs jau tik tādi esam grāvju airētāji, visdrīzāk, kad jums ir no Skujienas tilta jāsāk braukt un miers. Un ūdens līmenis ir nedaudz pa maz un visdrīzāk, ka tas amats minimālais līmenis būtu vēlams arī šeit. Rītā 35 vai 35 vai 36 km jānoairē. Tev ir kaut kas piebilstams, Edgar, par šo? Skaista upe sākās pēc tā Kļavkalnu skolas tilta. Tur vienkārši bija. Tad viņi ieiet šeit mežos un principā līdz amats ciemam
ies pa mežiem visu laiku. Un tas ir super burvīgi. Tas var būt sūdīgi tad, ja tev vajag palīdzību un tu esi sačakarējies kaut kur. Tad īsti nav kur sprukt. Mēs vēl neesam izdomājuši, cikos mēs sāksim braukt un cikos celsimies, bet droši vien, ka iesim agri gulēt. Pieci no rīta. Naktī bija aptuveni. Kaut kas bišķiņ zem nulītes, bet gulējām labi. Lai gan ir ļoti agrs, bet mēs arī agri aizgājām gulēt, tā kā tās stundas ir savākušās. Labākais scenārijs, ka mēs ap 7 no rīta esam laivā. Ja ūdens ir pa maz, tad tie 35 km būs laikietilpīgi. Doma iegūt laika handikapu nav slikta. Vakardienas vieglā diena un agrāk gulēt aiziešana ļauj to realizēt bez liekām problēmām. Ātrāk sāksim, lielāka iespēja, ka beigsim pa gaismu. Tomēr vēl marts. Vakarā iespraudām kociņu ūdenī un tagad pārbaudīsim, cik ir nokrities ūdens. 2-3 centimetri ūdens ir pakrities. Tas laikam nav tas pats trakākais. Varēja būt arī sliktāk, ar to mēs varam sadzīvot. Pie tam pa nakti ir nedaudz bijis sals neliels. Tas arī mazliet nobremzē to ūdens plūsmu. Tā, esam sataisījušies un ir nedaudz pirms 7, kā jau arī minēju. Šķiet, ka būs gara diena. Laižam dzīvē. Aiziet otrā diena. Upe šeit ir lielāka, kā vajadzētu iet ātrāk. Būs straujteces daudz, ļoti daudz mežu, stāvkrasti. Būs ļoti labi, man liekas. Izskatās, ka pirmie uzkārieni sākās. Te vairāk tas koks čakali prāt nekā mazais ūdens līmenis. Vakar ejot pēc mantām un pēcāk pastaigājot grupu, nonāca pie secinājuma, ka šī vieta, kur palikām pa nakti, varētu būt ļoti laba vieta, kur sākt savu braucienu. Jā, līdz upei būs jāmēros ap 200 metri, bet manuprāt, tas ir paveicams. Ir iespēja atbraukt jau iepriekšējā vakarā, palikt pa nakti un tad uzsākt braucienu. Kad es nākamo reizi braukšu Amats Augštec, es noteikti sākšu šeit. Šī ir burtiski vieta, kur Amats sāk savu Augšteces straujo skrējienu. Uzreiz aiz nometnes īsā posmā upes kritums ir 4 līdz 5 metrus kilometru. Pirmais koks šodien. Cik es vakar pastaigāju uz priekšu, tad kādu laiku īstenībā būs ok. 500 metrus vēl neviens šķērslis vairāk nebūs. Izņemot tagad vienu lielu leigu, kas ir nokritus, kur vajag bišķiņ izlavierēt. Laivas krāpējamais posmiņš. Jā, te tas ūdens ļoti pietrūkst. Te pat tie vakardienas 2 un 3 centimetri nelīdzētu. Labi, ka šodien mums te nav pilnas laivas, tad būtu vēl grūtāk šis viss pasākums. Īsti laba līnija te nav, te visur būs skrāpēšanās. Ūdens ir par maz. Trūks ap 10 cm ūdens, lai laivošana ritētu bez sešanās uz akmeņiem upes straujākajās vietās. Nostiprinās pārliecība, ka Amats minimālais laivojamais līmenis varētu būt tas, kas nepieciešams arī šeit Augštecē. Bija cerējis, ka upe šeit būs ūdens pielaidīgāk, bet ir kā ir. Īsais straujais posms beidzies un uz brīdi upē ir relatīvi mierīgs. Šie mierīgie posmi nav gari un drīz atkal piesārņojam upe ar mikroplasmas no savām laivām. Sliktais brīdis. Šādas vietas nebūs daudz. Protams, ka būs pareizie jāizkāp ārā, bet tur neko darīt. Tā ir tā mazupju pēdiņās burvība. Katra šitāda te vieta nozog aptuveni 500 metrus airēšanas. Laika izteiksmē, es domāju. Protams, ir mazliet žēl, ka tas ūdens te nav pietiekamā daudzumā, jo šeit tiešām būtu ļoti interesanti. Tā jau upe ļoti skaista un pie lielāka līmeņa, ka tiešām ir ko darīt. Šo posmu starp nometnes vietu un gaidāmo Dolas tiltu ir iedalīt 3 mini-posmos. Sākums strauji, tad upe mazliet nomierinās un atkal seko straujāks posms. Ap straujie posmi ir aptuveni 4 metru kritums kilometru. Ja neskaita dažus kritušos kokus, tad nekā sarežģīta nav.
Vienā no avotiem bija lasījis, ka Augštec esot pat tehniski sarežģītāk kā Leitec. Pagaidām šo apgalvojumu nevar apstiprināt. Šeit pastāv lielāka varbūtība uz kritušiem kokiem un pie lielāka ūdens tādā gadījumā aina var pamainīties nevis uz sarežģītības, bet uz bīstamības pusi. Kritums te ir īstenībā diezgan labs. Starp to Kļavkalna skolas un Dolas tiltu ir 2,2. Nedaudz vairāk ūdens un te ir baigi forši. Vēl nav kaitinoši laivas krāpēšana, bet visdrīzāk, ja tas turpināsies visus 30, cik tur tos kilometrus, tas vienā brīdī varētu bišķiņ pakaitināt nervus. Te, kur upe paliek šaurāk, ūdens uzreiz ir stipri vairāk un vairs nav jāskrāpējās. Te būs uzkāršanās, tas ir pilnīgi droši. Neiet. Kā iet, Edgar? Edzēs te kustoši. Tātad 3 kilometri ir aiz muguras un pēc šī tilta uz kādu laiku kritums samazināsies, kas mūsu gadījumā varbūt nav pat tik slikti, bet tas būs līdz aptuveni 1,5 metri. Pirmais posms, kura pārliecība var teikt labs. Straujteces plats nepārāk sarežģīts, izņemot kritušos kokus nevarētu uzskatīt par bīstamu, noteikti ne šādā ūdens līmenī. Nākamos kaut kādus 15 kilometrus principā būs bez orientieriem. Ja ir forši krasti, nekādas orientieras nav vajadzīgi. Es domāju, tie 15 kilometri ļoti ātri un forši paskaries. Kas tur ir? Es esmu rīts knapi sācies, Edgars jau sūdzās. Lēni, bet upe paliek arvien mierīgāka. Koks ar 2 galiem, mazāk jautrības, bet šādā līmenī nav nemaz tik slikti. Bet par jautrības uzturēšanu rūp ņēma Edgars. Edgar, kāpēc tu staigā pa mežu? Nav ko darīt. Re, kā Edgaram sanāca. Brien iekšā tajā upē, pofīgi! Redz, kā arī tā mēs mākam. Līdz šim es nebiju redzējis, ka Edgaram kaut kas tāds izdodās, bet visam savs laiks. Katrs esam savā laivā. Mēģināsim te kaut kādīgi izmanevrēt. No pēdējās Straujteces un mazie līkumi ar labu straumu līdz up nomierinās. Parādās nepārāk labas tendences, jo mierīgāk upe paliek, jo vairāk manām upē krituši koki. Šobrīd vēl lienam un lecam, bet to biežums sāk nedaudz uztraukt. Bet jebkurā gadījumā labāk, lai tie ir vietās, kur straumi ir mazi. Nedaudz attālinoties no Dolas tilta, Straujteces beidzās uz kādu brīdi upē, un upes tecējums ir mierīgāks. Un paradoxāli, ka arī koki. Edgars kaut kur pazuda. Braucams? Ko? Sākums bija cerīgs. Beigās. Laikam sūdīgais brīdis. Aiz nākošā līkuma atkal ir sūdīgākais tas, ka vienmēr, kad ir kaut kur laiva jāvelk, vienmēr par šitādiem brikšņiem jāvelk. Situācija paliek arvien sarežģītāk, taču tālu no kritiskas. Ne tuvu kā tas jāmpadrats pie skujens. Pie tam šķiet, ka daļa no kokiem būtu braucama pie nedaudz lielāka ūdens līmeņa. Nekad nav patīkami laivu vilkt pa mežu, bet šeit viss ir samērīgi. Kārtējais pārsteigums. Šādi izskatās, ka cilvēkiem ir slinkums kāpt ārā no laivas. Laivu vajadzētu paņemt līdzi laikam. Noderēs. Tā mēs to darām. Mālacīts. Labā ziņa, ka šeit var noķert kārtīgu meža sajūtu. Un ir laiks pacelt acis no upes.
Vēlāk upe iegrauzīsies dziļāk gravā, tad krasti kļūs vēl skaistāki. Bet ir labi. Galvenais, ka kustamies. Tas vēl nav viss. Sanāca. Amats sāk parādīt zobiņas. Tur ir laikam jāieskrien. Tur ir jāskrien, jā. Mizgraužu izpostītie meži ir iemesls, kāpēc šajā posmē upē sakrituši tik daudz koki. Bija skaists un varants egļu mežs, bet šobrīd ir krietni paplucināts. Joprojām Amata šajā brīdī ir rāma upe un neizrāda pazīmes, ka tuvotos kaut kāds strauji posms. Bet būs. Ļoti labi var novērot Mizgraužu nodarījumus. Pēc ilgāka laika atkal parādās straujtecītes. Izskatās, ka kādu laiciņu tā būs. Katru reizi, kad iesākās straujāks posms, tas tikpat ātri nomierinās un tāds notiek vairākas reizes. Skaidrs ir viens, ka upe kaut kam gatavojas. Upē joprojām ir krituši koki, kur Mizgrauzim pievienojās bebru paveiktais. Saule paceļās virs kokiem un jūtams pirmais saules siltums vietās, kur tās stari sasniedz upi. Lavierējot caur kokiem, ceram, ka gaidāmos straujos posmus šādas ainas tos nešķakarēs. Mākslas darbs. Sācis graust vienā vietā un tad pārdomājas. Pēc kaut kādiem 300 metriem, varbūt 200. Upē ir pa kādam šķērslim, dēļ kura ir jāizkāpj ārā. Nav tas trakākais, kas varētu būt, bet ja tas būs visa maršruta garumā, tad tas nebūs patīkami. Jo katra tā izkāpšana paņem baigo laiku. Līdz labā krasta pietekai Dzirnupei posms būtu uzskatāms par salīdzinoši mierīgu ar atsevišķām straujtecēm nedaudz vairāk kritušiem kokiem upē, kā gribētos. Dižas tehniskās prasmes nevajag šī posma veikšanai, bet noteikti ne meditatīvas nogrieznis. Grava, pa kuru tek Amata šobrīd vēl nav pārāk dziļi, kaut 5 vietām varbūt 10 metri. Bet jo tālāk mēs brauksim, jo tā Amatas grava ielej sauc kā grib paliks dziļāk. Un vietām būs pat līdz 20 metru dziļumā. Amata paliek atkal bišķi straujāk. Daudz akmeņu. Parādās arvien vairāk un vairāk straujteces. Tā tad būs laivu bendēšana tūlīt. Edgars pakārās, tātad pa turien nebrauksim. Upe sāk uzņemt apgriezienus, strauma paliek labāk, krasti stāvāk, upe tīrāk no kritušiem kokiem. Praktiski viss, ko var iedomāties upes sakarā, paliek tikai labāks. Par ūdens līmeni es te neatkārtošos pārāk bieži, jo tas ir par maz. Tāpēc skatīsimies šķautnēs, kurās varam atrast labo. Tā arī akmeņi kaut. Izglābāmies. Sākās straujais posms ar lieliem akmeņiem, daudz akmeņiem. Mums te būs ko pasvīst. Iepriekš bija viena diezgan paliela pieteka, un tas ūdens ir nedaudz vairāk uzreiz. Jo iepriekš mēs uz šitādu pašu kritumu tur bija galīgi bēdīgi. No akmeņiem mēs, protams, neizvairīsimies pavisam, bet ir cerīgāk. Ir sācies nākošais straujais posms, un šis ļoti atšķirās no iepriekšējā. Šeit ir daudz lielu akmeņu, pie tam nereti tie novietojušies galvenajā straumē. Līdz ar to gribētos teikt, ka tehniski līdz šim sarežģītākais posms, kāds bijis šajā braucienā. Un pats labākais, ka upe tīri no kokiem. Šajā posmā upes kritums sasniedz 5 līdz 6 metrus kilometru, un upe daudzās vietās ir diezgan šaura. Un ūdens ne visur, bet lielākoties ir tā, lai varētu izbraukt. Sajūta līmenī tev upe velk iekšā, un tu saproti, ka labākais vēl tikai priekšā. Arī stāvkrasts sāk atsekties ar smilšu un grants nogāzēm.
Šāds ūdens līmenis paģēr, ka tavām airēšanas kļūdām būs mazākas sekas, bet vienlaicīgi tās tiek pieļautas daudz biežāk. Pirmkārt, jo tu vari to atļauties, un otrkārt, jo savādāk nav iespējams. Ja straujtecēji pieļauj vienu kļūdu, tad visdrīzāk tev izmētās pa vēl 3 vai 4 akmeņiem, jo ūdens ir tik mazs, ka nespēj no šīm kļūdām fiziski izairēt. Lai arī cik tas ūdens upē būtu maz, vēl martā ir vēlme nekļūdīties. Dienas laikā pieslīpējamies pie upes un paliekam arvien drošāk par savu varējumu. Kur no paša rīta nelīstu, tagad mierīgi sirdi metamies iekšā. Tas līmenis šobrīd ir tāds, ka tas prasa diezgan tādu lielu koncentrēšanos visu laiku. Bet ir forši, ir interesanti. Un tas ir pats galvenais. Ar maziem tur 100 metru izņēmumiem visu laiku ir straujtecē. Gasti paliek arvien augstāk un augstāk. Vau, kārtīgi Latvijas mazupa. Jā, pa kurien iesim? Jā, jāsaprot, kur te var izbraukt. Super! Šis ir labs. Es gan nezinu, kas te tagad notiek, bet jācer, ka perfekti. Gandrīz perfekti. Bija perfekti. Baigi labās straujteces. Baigi labās. Arvien vairāk nostiprinās sajūta, ka šis posms nebūtu vēlams iesācējiem. Lielos ūdeņos te var veidoties nejauks piespiedzes, lielie akmeņu krācēs izkārtot tā, lai nebūtu iespējams airēt vienkāršāko trajektoriju. Tajā pašā laikā šeit nav tik sarežģīti kā Amatas lejtecē. Un ja to ir izdevies noairēt ne tikai ar veiksmes palīdzību, bet nelielu izpratni par darbībām laivā, tad šis būs pa spēkam. Edgar, kas notika? Ūdens beidzot. Izglābos. Šis straujais posms ir aptuveni 3,5 km garš, un mēs strauji tuvojamies tā beigām, kas beidzas aptuveni pie Silu Dzirnavu mājām. Šis skaistais stāvkrasts ir viens no indikatoriem, ka krāčainais posms drīz beigsies. Bet vēl labāks indikators būs vecs gājēju tilts 400 metrus tālāk. Tas gan nenozīmē, ka tālāk upe apstāsies. Būs vēl ko just un redzēt. Man pat godīgi sakot, nav ko tad diži daudz ko piebilst. Upe vienkārši ir ļoti labi. Tas, ka es neesmu noķēris to labāko līmeni viņā, tā jau ir mana problēma. Pie nedaudz lielāka līmeņa, te ir superīgi. Te ir ļoti labi. Roša tiltiņš pār Amatu tiesa tāds ļoti neusticams. Vēl daži straujteču līkumi pēc Roša tilta un upes sāks nomierināties. Kreisajā krastā pēc neilgas airēšanas ir Sila Dzirnavu mājas, un no šīs vietas upe paliks mierīgāka kā iepriekš, taču ne tuvu tam, lai sauktu to par lēnu upi. Tikko airētais posms no Dzirnupes līdz Sila Dzirnavu mājām, manuprāt, ir labākais Amatas augštecē. Liels kritums, tehniski salīdzinoši prasīgs salīdzinot ar iepriekš braukto un ainevisks. Pieprasa uzmanību un koncentrēšanos laivā. Lai būtu pavisam skaidrs, tad Amata iedala tikai augštecē un lejtecē. Augštece līdz Amatas ciemam, tālāk līdz Gaujai lejtece. Šobrīd pie šādām straujtecēm īstenībā dīvaini skanēs, bet varētu teikt, ka upe nedaudz nomierinājusies. Tie lielie kritumi pazuduši, bet straujtecīti un straumi joprojām ir baigi labāk. Pēc Sila Dzirnavu mājām Amatas upe iegrauž dziļākā gravā. Tā nav V-veida grava, kas ieskauj upi abos tās krastos, bet vietās, kur stāvās gravas nogāzes pietuvojas upei, tās augstums var sasniegt līdz 20 metriem. Mēģināsim parādīt, uz ko mēs esam spējīgi. Ai, galīgi ne tā kā gribēju. Salīdzinoši mierīgā strauma ļauj ainavu aplūkot nesteidzīgā plūdumā. Smilšakmens un dolomīta atsegumu šeit nav. Tā vietā ir zaļi mežu stāvkrasti un laba strauma.
Pilnīgi pietiekami, lai ieslēgtu visas savas maņas uz pilnu slodzi. Un reizēm tas rada galvā īssavienojumus. Esmu stulbi iestrēdzis starp akmeņiem. Jādomā, kā tikt nost. Baigi negribās, lai strauma man nospiež. Griežamies. Nu, pats jau tādas savas muļķības pēc. Aizskatījos, kur labāk ko filmēt un vēl nezinu ko, un uzmausu virsū. Kaut kas nesaprotams priekšā, laikam, ka koks ir apēsts. Jā. Dēļ kokiem ārā kāpuši īstenībā nesam jau labu laiku. Tas ir baigi patīkami. Straumi ir labi. Ko tur vairs pielikt? Tikko bija vēl viena salīdzinoši liela pieteka. Tātad tas nozīmē, ka būs vēl vairāk ūdens. Tagad galvenais ir jātrāpa te. Redz kā. Negriez man laivu. Pietiekami liela strauma, lai sačukrētos pie koka. Kopumā šis posms būtu uzskatāms par ainaviskāko posmu amata augštecē. Spilgtu dabas objektu šeit nav un pat savā ziņā viss var šķist diezgan vienāds. Labā ziņa, ka viss šķiet vienādi labs un kaut kā neapnīk, jo labā strauma ļauj saglabāt interesi par upi. Zaļie meži atgādina par atrašanos dabā un mūžīgo dzīvību un stāvkrast par mūsu nevarību dabas priekšā. Viss kopums veido pietātu pret dabas procesiem un neceļās roka lekties ar to. Man ir dot iespēju brīvi tajā pārvietoties, priecāties un brīnīties, un šādas lietas nevajadzētu novērtēt par zemu. Joprojām dzīvojam brīnišķīgā zemē, kurā ir atļauts dabā darboties daudz brīvāk kā lielākajā daļā mūsu kontinentā esošo valstu. Novērtēsim, bet labi, atpakaļ pie upes. Jau kādu laiku amati ir tādi salīdzinoši mierīgi. Uzgaidiet. Drīzāk viņu varētu dēvēt pa tādiem straujtaču posmiem, nevis krāču posmiem. Martā, kad liekas, ka nekas nav zaļš, tad šie lielo egļu meži Martā, kad liekas, ka nekas nav zaļš, tad šie te egļu meži padara visu zaļāk. Mums tik paskatieties uz to dabu. Tas taču ir kaut kas kolosāls. Augstsprieguma līnijā. Tas nozīmē, ka mēs šodien esam nobraukuši pusi, jeb 18,5 km. Skaidrs. Līdz ar augstsprieguma līniju ainaviskākais posms beidzās, taču tas nav kā ar nazi nogriezts. Labas amats vēl priekšā būs. Tēt meklēsim ideālo pusdienu vietu. Edgars apsolījās, ka viņš atradīs vislabāko vietu, kur paēst. Posms ir palicis atkal straujāks. Joprojām ir daudz jāstrādā. Tā, Edgar! Mēs ar Edgaru esam kolēģi. Nav tik traki. Būs dzīvotājs. Iesim līdzīgi kā Edgars. Tā, te būs ātri jādarbojās. Piedodiet par šķībo kameru. Nebija laika taisnot. Lažam foršāku rācītāju. Šis posms pēc krituma līknēm nav tik strauji kā divi iepriekšējie, bet tas ir uz papīra. Tie būtu aptuveni 2 līdz 3 metrus kilometru, bet pēc sajūtām gribētos pielikt klāt vēl vismaz vienu. Krācis bieži vien ir īsāks, taču jaudīgāks. Atradām ideālo pusdienu vietu. Mēs esam 9 km no amatas ciema uz saliņas neliels. Paēdām. Es nezinu, nesjūtos labi. Edgar, kā ir tev? Kā es salst kā parasti, tas nav ne. Tāpēc, ka laivai bija jāskrien pakaļ pūdeni. Pusdienas ir paēstas. Laižam tālāk.
Redzēsim, vai ūdens pietiks. Ļoti skaisti, ļoti labi pietur. Ja vēlies airēt pa upi ar labu straumu un būt klusumā, Amatas augštece būs ļoti labs variants. Šeit gan visdrīzāk būs baigi saklais, jo te upi baigi platāk. Mēs te kaut ko tūlīt sastrādāsim. Tā arī izskatās. Izlīd. Šis jau trešais straujais posms ir salīdzinoši vienkāršs. Bieži vien krāts un straujtecis ir taisnos posmos, nevis līkumos. Liela akmeņu upes vidū parādās ļoti reti. Tajā pašā laikā šis varētu būt ūdens prasīgākais posms no augštecis straujajiem posmiem. Līdīsim. Te. Katrā ziņā garlaicīgi šeit nav, daba paliek daudzveidīgāk. Upē pa reizei iezejot pļavās. Krasts nolaižās un zaļās egles brīžiem jau aug pašā upes krastā, radot koka kaņona sajūtu. Labs kritumiņš te. Diena jau diezgan iesilus un uz upes ir bezvējš, tāpēc brīžiem neiet kopā krastos manāmais ledus ar sajūtām uz upes. Vesels labirints. Kas te pa skatu. Ēnainākajos upes posmos pār upes krastiem no ziemas saglabājušās par 1,5 metru dziļas ledus dzegas, kas apējot visas fizikas likumus turpina tur stāvēt. Kādā vietā lapeni. Piespiedu izkāpšana. Arvien retāk un retāk šādas situācijas gadās, bet tas vismaz liek izlocīt kājas. Ļoti labs posms, mazliet no visu iepriekšējo posmu raksturiem. Mainījies tikai tas, ka pati upe ir palikusi lielāka. Priekšā stūķis. Cik tur daudz malka un materiālu. Priekš tā, ka šī upe tik daudz tek caur mežiem un ir maz izmēra, apbrīnojam, ka šis izrādījās vienīgais un lielākais koku senesums visā upes garumā. Amata negrib ļaut mums tā brīvi uzelpot. Re, dzīvi esam. Izbrīna tas, cik dienas laikā tu spēj daudz adaptēties. Ja dienas vidū bija vietas, kur tu nebūtu braucis, tad dienas beigās jau paliec, kā saka, bišķi cietāks un tu saproti, ka ir vietas, kur kādas baigās nepatikšanas nevar sanākt. Itimos zamats jau nekas nemainās. Visu laiku vairāk vai mazāk ir viens un tas pats. Neapnīk. Ir baigi forši. Priekšā labas krācītes. Mēģināsim. Šis jau bija laikam tāds ar lielākajiem viļņiem līdz šim. Lai gan šeit šajā posmā krāts ir īsāks, kritums nav tik liels un to sarežģītību vērtējumi zemāk. Kā augstāk brauktās labos pavasara ūdeņos jaudziņā šeit būs jaudīgāks krāts ar lielākiem viļņiem. Un lielāka krācīte. Šeit ļoti izteikti mijās īsu krāču posmu ar mierīgāku tecējumu nogriežņiem, un kā reizi, kad ir krāts, tad krastos redzēt īsti nav ko. Bet kur ūdeņi rāmā upei pietuvojas stāvkrast un skaisti meža fragmenti. Joprojām uzskata, ka ūdens prasīgākais posms līdz šim nobrauktajā maršrutā. Šeit amata atkal ir palikusi platāk, straujāk. Māž ūdens.
milzīgu laiviņu. Tur sākus tecēt pa pļavām. Un patiesībā tas varētu nozīmēt, ka mēs esam ļoti tuvu Amatas ciemam. Amatas tilts. Tātad mēs šodien būsim noērējuši kaut kur 28 km jau. Mums ir līdz galam palikuši 7,7. Pirms iebāžam degunu leiteces sākumā atskatāmies uz nesen nobraukto posmu. Šis bija jau 3. straujais nogriezis, nedaudz mazāk interesi raisošs kā iepriekšējie. Bet vienalga ļoti labs, bet ūdens prasīgs. Tagad aptuveni kaut kādu kilometru īstenībā pēc ilgiem laikiem būs posms, kuram kritums ir zem 2 metriem. Bijušais dzelzceļa tilts. Līdz beigām palikuši 6,5 km. Un te kritums palielināsies līdz 2 metriem. Sākot no bijušā dzelzceļa tilta, Amats sāk uzņemt apgriezienu savam leiteces skrējienam. Visiem zināmā Amats sāksies pēc Rīga-Valka dzelzceļa tilta. Šeit vēl upē krāts mīsies ar garākiem, mierīgākiem posmiem. Tā kā, izņemot atsevišķas vietas, šis drīzāk būtu pieskaitāms pie atpūtas brauciena posma. Lai gan sākumā straumi laba, pēc kāda laika tā nomierinās līdz straujteču un labas straumes līmenim. Vakar teicu, ka posms līdz Amatas ciemam no Skujienes pat esot tehniski sarežģītāks kā Amatas pati leitece. Zin kā, ļoti iespējams pie kaut kādiem super līmeņiem tur tā var gadīties, bet droši vien jau, ka kopumā nē. Jā, nevar viegli prātīgi uz to posmu iet. Viņš būs sarežģīts pie lielākiem līmeņiem. Mazāk laika domāšanai. Nē, es man liekas nepiekrist. Nav tās drausmīgās piespiedas, kas ir Amatas leitecē. Bet pie augstākiem līmeņiem tas var būt diezgan pasmags darbs. Patiesībā uz šo jautājumu visobjektīvāk varētu atbildēt cilvēki, kas augsttici laivojuši vairākas reizes dažādos līmeņos. Bet šobrīd šis ir mans pieņēmums. Tuvojamies dzelzceļa tiltam. Dzelzceļa tilts. Esam 33 km noērējuši. 33,5. Mums priekšā ir vēl 2,5. Un priekš jums tie visdrīzāk būs smieklīgi kilometri, priekš mums galīgi nē. Jo šeit kritums līdz Melturiem ir 5,6 metri uz kilometru, un tas priekš mums ir daudz par daudz. Iespējams, ka video izskatās citādi, taču sajūta līmenī no Amatas ciema līdz dzelzceļa tiltam posms ir ļoti viegli braucams, relaksējošākais līdz šim. Edgar, tu esi gatavs sasmīdināt skatītājus? Es ļoti ceru, ka tur būs skrāpēšana. Neko darīt, laižam! Tas pats sākums vēl teorētiski nav tas pats sliktākais. Priekš mums ar to lielāko kritumu, bet tur būs tāda viena taisna, kurā atkal māra mistiskie metrīgie viļņi pie kaut kādiem līmeņiem tur veidojās. Tad tur gan varētu būt problēmas diezgan lielas. Laižam iekšā. Kā būs, tā būs. Labs. Tā. Un te jau sākās tas jampadrats, par kuru es runāju ar to milzīgo kritumu. Te mums pilnīgi noteikti būs pa maz ūdens. Te kritums ir baigais un upe ir plata. Ai. Labi. Izkļuvām. Sveikā. Neiet viegli šeit. Kritums te ir baigākais. Te vienkārši jāmēģina kaut kā izslīdēt cauri pēc iespējas mazākām sāpēm.
šim te tikām garām. Šī bija viena no vietām, kas man visvairāk satrauc. Te būs vēl viens aizsprosts. Nezinu, toreiz, kad mēs braucām, pirms vairākiem gadiem mēs no tā aizsprosta nomīzām. Varbūt šoreiz pārdomāsim, varbūt nobrauksim, nezinu, skatīsimies. Kā šķiet? Galvenais, ka no šejienes neredz, kur tā trajektorija ir. Kā būs, tā būs. Tur izrādās daudz akmeņi ir. Tur vajag ļoti daudz ūdens, lai šito te izbraukt. Mums tagad ir cita problēma. Un problēma ir tā, ka liela daļa ūdens aiziet pa kanālu prom. Un mēs uz šito lielo kritumu, mums jau tā jau ir pa maz ūdens. Un šeit būs vēl mazāk. Līdz šim, godīgi sakot, vēl kaut kā puslīdz normāli mēs izskrējām. Jā, nu redzēsim. Galvenais mēģināt, kas šādā situācijās galvenais mēģināt laimi noturēt taisni. Iesprūd! Vispār neko redzēt nevar. Nekas vēl nav beidzies. Ir ok, izdzīvojām, un šito jāizdzīvo. Un šito jāizdzīvo. Daudz jau laikam tādu idiotu nav, kas šitādā te līmenī ir izdomājuši, ka te var braukt. Bet nu rekā, dēļ jums esam gatavi uz daudz ko. Mēģināsim atrast kaut kādu puslīdz normālu līniju. Galvenais neieiet iekšā lielajos akmeņos, ko es gan drīz izdarīju. Ha, rekā. Vispār jau šim posmam nebija jābūt pie Amatas Augšteces video apskatu, bet tā kā pie Melturiem ir bareni ērti novietot mašīnu, tad nolēmu jūs izklaidēt nedaudz ilgāk. Un nav jau slikti, vai ne? Mēs vēl paskrāpēsim nedaudz laiviņu. Labs kritumiņš īstenībā. Esam jau pat pavisam tuvu Melturiem. Nu, es ceru, ka jums šis ceļojums kaut kā palīdzēja iepazīt, kāda ir Amata, kur cilvēki parasti nespēr savu kāju. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Tiekamies nākamajos ceļojumos. Skaidrs, ka šis posms ir straujākais, taču tā vietai nevajadzētu būt šajā stāstā. Lai tas ir kā bonus, galu galā esam salikuši Amatas Augšteci pa plauktiņiem. Vajadzētu būt, ka jums ir daudz skaidrāk bildi, kur braukt, kur ne, ko sagaidīt no upes. Galvenais, esiet uzmanīgi. Amata ir viena no straujākajām upēm Latvijā, un tāda paliks. Garām. Nu, Edgar, pasaki tu. Viss. Viss.